darba dienas vidū Ainažos ir kluss. Garām patraucas kāds riteņbraucējs un pretī Ainažu brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrības depo un muzejam strādnieki izbūvēja jaunu stāvvietu. Biedrībā pašlaik ir reģistrēti 49 biedri un viens no viņiem ir Jānis Runcis, brīvprātīgais ugunsdzēsējs jau trešajā paaudzē. Ikdienā Jānis, kā viņš pats stāsta, strādā sev, un tāpēc ir vieglāk dzīvi apvienot ar aktīvu darbošanos brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrībā un reaģēšanu uz izsaukumiem. Darba dienās Ainažos ir 4 cilvēki, kuri var izbraukt uz notikumu dažu minūšu laikā. Pārējiem vai nu nav iespējams apvienot šo ar pamatdarbu, vai arī darbs ir tālāk no Ainažiem. Brīvdienās situācija ir labāka, un tad jau komanda pieaug līdz pat 7 brīvprātīgajiem glābējiem. Mums ir tāda interesanta situācija ar gadiem jau. Mums blakus ir slimnīca, un par cik slimnīcā dežūrē nu, tā kā visu cauri nakti ir dežurants, tad šī informācija tiek no glābšanas dienas tiek nosūtīt dežurantam un tad attiecīgi pūšam sirēnu un tādā veidā. Un konkrēt par izsaukumu vietu, uz kurien jābrauc, tad mēs zvanam dežurantam un tad viņus nosauc adresīti un tādā veidā tas apmēram notiek. Jā. Ir kādas opcijas, mēs zinām, kad uz tiem pašiem nu, WhatsAppiem kaut kā var tur kopējos zvanus taisīt un tā tālāk. Protams, ideālā variantā būtu, ja mums būtu dežurants pašiem uz vietas, vai ne? Kas to visu, jā, nu, tas būtu ideālā variantā, bet jā, nu, diemžēl, kādam par to ir jāsaņem. Tāpat vien viens nesēdēs, jā. Runājot par dzinuli, kas viņu dzen uz priekšu arī turpmāk darboties brīvprātīgajos ugunsdzēsējos, Jānis nosaka, ka tas ir adrenalīns, un tam ir jābūt arī sava veida aicinājumam. Mums ir tāda sistēma, ka mums pūš sirēna. To dzird visā pilsētā, protams. Un, nu, ja šī sirēna pūš, tad ir tāda trauksmes sajūta, ja, kad tu saproti, ka nu, ir kādam nelaime pirmkārt. Un uguns jau tomēr tā ir diezgan liela traģēdija, kas nu, ja dzīvē gadās ar to saskarties. Jā, protams, to nevienam nevar novēlēt. Droši vien, ka tas arī ir tas lielākais dzinuls, kāpēc mēs to darām un kāpēc mēs ejam palīgā un cenšamies valsts ugunsdzēsības dienestiem palīdzēt. Tad, kad vecais tēvs man bija par ugunsdzēsēju tajos laikos, nu, tad ir bijis tā, kad var teikt, kad visi bijuši ir ugunsdzēsēji, jo nu, teiksim, tajā miestā, nu, tad, ja tev ir nelaime, tad visi tev iet palīgā un nu, visi mēģina kaut kā palīdzēt, lai to sistēmu, nu, tā kā, nu, jā, lai glābtu. Tagad pēdējā laikā te drusciņa tiek lausti šķēpi. Sakarā arī ar šo Ukrainas situāciju, kad tomēr šī sirēna kaut kādā ziņā atgādina, nu, tā trauksmes situācija, tad ir bijuši domstarpības, vai viņi tā kā vajag, vai viņi tā kā nevajag, vai ir kas saka, lai paliek, ir kas iebilst tai sirēnai, teiksim, vasarā, kad ir viesi atbraukuši vai nu, turisti vai kaut kas, nu, viņi varbūt kad īsti nesaprot šo problēmu, tad viņiem liekas, kad ir nu, pat kaut kas ir noticis, kad ir, jā, nu, tā sirēna ir tāda. Jā. Sekojot tēva, vectēva un nu jau arī vecvectēva ceļam, brīvprātīgo ugunsdzēsēju misijas darbu jau 4. Paaudzē turpina arī Jāņa dēls.
Salīdzinot situāciju pašlaik un vēsturiski, Jānis saka, ka gadiem ejot nav mainījusies misijas apziņa cilvēkos. Arī Ainažu depo sienu rotā liels uzraksts, kas reizē ir komandas devīze – valstī par godu, tuvākajam par palīgu. Domāju, ka mainījies, varbūt, ka ne, mainījies varbūt, ka nav. Vienīgais varbūt mainījies ir tas, kad teiksim, nu, sauca tajos saucamai, tad, kad mans tēvs bija aktīvs dzēsējs, tad mainījies varbūt ir tīri tas, kad tajos, tos var saukt pa krievu laikiem, pa kolhozu laikiem, ja? Tad visos kolhozos principā arī bija šīs ugunsdzēsēju biedrības vai buki vai brīvprātīgo ugunsdzēsēju komandas tas bija. Ja? Un tad viņiem bija savus, varbūt savus tāds plus, ka tur bija viņi drīkstēja no darba, nu, no darba tā kā aiziet, tad bija kaut kāda laikam brīvdiena iespējams, kad bija tik iedot par to nu, kaut kāds atbalsts, kas tagad nav nekāds, nu, ne no vienas puses nav nekāds atbalsts par to, ka tu tur esi bijis. Un varbūt, ka tā ir tikai tā vienīga atšķirība. Nu, tajā. Citādi es domāju, ka nē. Mums droši vien, ka tā lielākā problēma jau ir, būtu gribējuši daudz iesaistīties. Mums ir daudz arī biedri bijuši, nākuši, gājuši, bet nu, droši vien, ka tā lielākā sāpa ir tā, ka, nu, viņiem nav, tiem čaļiem nav te darbs, viņiem nav kur strādāt, nu tad vai nu viņi ir ārzemēs vai kaut kur, bet nu, uz vietas šī te nu, nav, šīs darbvietas nav un līdz ar to arī šie cilvēki trūkst, nu tā ir tad valsts situācija, kur mēs tur baigi ietekmēt, nezinu vai varam tik tādā veidā. Ugunsdzēsēs jau, nu kas tad vainas čaļiem satikties, atnākt, padarboties, nu, mums ir mācības reizes mēneši pirmajā sestdienā un svētdienā atvainojas. Un čaļi padarbojas, pakop tehniku, pielabo, nu, domāju, ka tas droši vien arī ir šī kolektīva, varbūt šī, nu, sanākšana un tādā veidā, jā. Pārcilājot depo saliktos bilžu rāmjus uz mums raugās neviens vien brīvprātīgo ugunsdzēsēju acu pāris. Arī Jāņa tēvs ir iemūžināts dažās bildēs. Pirmās fāterīts. Šitai bildē ir mans tēvs šis. Nu, puiši arī acīm redzot, ir dabūjuši kaut kādu jaunu aparātu. Izskatās diezgan vecs, nezinu, vai apgūst, vai mēģina iedarbināt, vai apskatās. Jā, nu, arī tajā laikā apgūt tehniku. Gan Jāņa vectēva un tēva laikā, kad viņš aktīvi darbojās biedrībā, gan arī tagad, brīvprātīgos ugunsdzēsējus ciemā ciena un novērtē. Arī tas esot sava veida emocionālais pacēlums. Biedrības rīcībā pašlaik ir 7 automašīnas, no kurām 4, ar ko izbraukt uz izsaukumu, atrodas Ainažos. Pārējās posteņos Korģenē un Liepupē. Ainažnieku rīcībā būtībā mums ir arī postenītes Korģenē. Ainažu brīvprātīgajiem ir 2 posteņi. Bija arī daļai laikam vēl ir Liepupē. Šobrīd laikam viņi tā kā taisa savu biedrību. Es nezinu, kādā tur satis tā ir. Bet bija arī Liepupes biedrība, mums skaitījās pie mums. Nu, tas skaidrs, ka visas mašīnas nekad neiet atkarībā pēc vajadzības. Mums ir arī tāda trepa mašīna, kas ir nu, protams, ka viņa uz ugunsgrēkiem īsti vairs nebrauc. Un attiecīgi, nu, teiksim, ir mašīna, kur var divatā aizbraukt tikai. Nu, tad tur arī divi. Ar DAF mēs varam aizbraukt nu, daudz, kādi 10 vismaz. Ja, nu, saspiežoties, ciešāk saspiežoties kā 10. Nu, jebkura palīdzība principā, ja ir, nu, patiešām nopietnas ugunsgrēki, jebkura palīdzība ir jebkuras rokas ir vajadzīgas, jo tas darbs tomēr ir smags, viņš nav viegls.
Un, ja ir jājauc kādas ēkas, lai to visu varētu likvidēt, nu, viņš ir smags, grūts, netīrs, elpošanai nepārāk foršs. Jā. Tā, tā. Jaunākā tehnikas vienība šeit ir 1986. Gadā ražotā DAF automašīna, kur tiek aktīvāk izmantota glābšanas darbos un Ziemeļvidzemē, kā humānā palīdzība no Nīderlandes nonāca pirms vairākiem gadiem. 86. Gada, jā. 86. Gada. Auto labs ir, protams, nu, tik daudz, kad nu, gadi viņam ir jau savi. Ar detaļām ir grūti. Te mums ir augstspiediena šļūtene. Jā, nu, ko viņi var... Augšā parastās, jā. Augšā parastās. Kā mainās tas izmantošanas veids? Nu, parastās izmantojam kur un augstspiedienu izmantojam kur? Augstspiedienu izmantojam vairāk, kad ļoti labs viņš ir kūlai. Šis augstspiediens patērē maz ūdens. Nu, līdz ar to ir šī ūdens ekonomija, jo cisterna mums ir tonīga. Šitai konkrētai mašīnai ir tona, nu, tonu ar zemspiedienu var izpūst 5 minūtēs un ūdens ir beidzies un jābrauc mājās vai pēc uzpildīties pa jaunu. Nu, te ir ģenerators, ar ko var darbināt citas palīgi ierīces. Otrā pusē ir, es parādīšu, tur ir hidrauliskie aparāti. Halogēna lampa ir izlaižama augšā, ko var darbināt ar šo ģeneratoru. Lai tā kā mobili būtu. Un tā ir tā vieta, kur visiem saspiesties, jā? Tā ir tā vieta, kur visiem saspiesties, jā. Nu, nevienu aiz bortu neatstājam. Cenšamies visus paņemt līdzi, jā. Gada laikā brīvprātīgie ugunsdzēsēji, kur vidū ir arī Jānis, izbrauc uz vairākiem desmitiem ugunsgrēku un glābšanas darbu. Starp tiem ir igadējie pērnās zāles un meža ugunsgrēki, bet ir arī tādi, kuri paliek atmiņā uz ļoti ilgu laiku. Laikam visspilgtākā atmiņā ir Staicelē pie ugunsgrēks ļoti daudz gadus atpakaļ. Jā, tur starp daudzdzīvokļu mājām degā šķūnīši vairāki. Un tas bija viens no lielākajiem ugunsgrēkiem, kur mēs esam, man liekas, bijuši. Jā, jo viņš bija tik spēcīgs, kad augšējos stāvos pat sāka logi kust. Un tas bija liels ugunsgrēks, jā. Laikam tik lielais neesmu piedzīvojis vairāk. Protams, mēs par to aizdomājamies. Vienmēr es komandas biedriem vienmēr sakam, vienmēr atgādinām, kad pašam sava veselība un dzīvība. Tā ir pirmajā vietā, protams. Un tas ir jāizvērtē, ko mēs daram. Mēs to vienmēr apspiežam, lai nav šis neizvēršās par traģēdiju. Jā, nu jāuzmanās ir pašiem. Laikā, kad vēl starp Latviju un Igauniju bija robeža kontrole, ir nācies steigties palīgā arī Igaunijas kolēģiem, bet pašlaik šī sadarbība ir mazāka. Ir bijis tepat pie pašas robežas. Mēs esam bijuši, jā. Bet pēdējā laikā nav sanācis. Es atceros, bija tāds gadījums, ka tepat pāri robežai vien māja deg. Un tad vēl bija šī robeža kontrole, un tad starp tiem betona bluķi bija uz ceļa. Tad mēs tā, kā teikt, skalpējot tos bluķus, pārbraucām robežai. Tāds gadījums bija, jā.
Brīvprātīgo ugunsdzēsēju tradīcijas Ainažos ir dziļas. Vietējie gādā par savu tuvāko drošību kopš 1926. gada, un domājams, ka tas tā arī turpināsies vēl daudzus gadus, jo šis ir stāsts par pienākuma un misijas apziņu pret tuvākajiem.